Re! Viss ēters ir te! Izklaides un pasākumu centru Vernisāža ir piepildījusi māksla. Oktobra pirmajā pusē te norit starptautiskais mākslas gadatirgus Art Rīga Fair 2021. Šogad tajā piedalās vairāk nekā 40 mākslinieki un galeristi no Vācijas, Francijas, Krievijas, Izraels un citām valstīm. Māksliniece Elīna Sanda Zaķe gadatirgu ir eksponējusi divus lielformāta audeklus. Kopumā katrai gleznai ir savā dziļāka nozīme, bet visām viņām ir kaut kāds kopējais vienojošais faktors, ko es vienmēr cenšos gleznās atspoguļot. Teiksim, tā ir garīgās enerģijas izpēte vai uzmanības vēršana uz kaut kādām, varbūt pat ikdienā aizmirstām lietām, kurām cilvēki vairs nepievērš uzmanību, bet vajadzētu vairāk pievērst kā savai veselībai. Savukārt mākslinieks Gustavs Filipsons tirgumu piedāvā gleznu ceļotājs, kas jau bijusi eksponēta ārpus Latvijas. Šī gada jūlijā šo darbu esmu pārstāvējis Latviju Ņujorkā izstādē Brīvība Central Park rajona uz lielas sienas, tā teikt, digitāla formātā. Tā es viņu tādēļ arī izvēlējos, lai parādītu Latvijas publikai. Jā. Gada tirgu visvairāk ir izstādīta glezniecība. To cenas svārstās no 50 līdz 10 tūkstošiem eiro. Bet vēl te ir telniecība, grafika, porcelāns, keramika un lietišķā māksla. Gada tirgus rīkotāji uzsver, ka šis nebūtu jāuztver kā komerc pasākums, drīzāk kā mākslinieku mini izstādes. Jebkurā mākslinieka izstāde ir komerc notikums. Un jebkurā izstāde mākslinieks vai galerists vēlās pārdot mākslas darbus. Un tāpēc es nedomāju, ka tieši Art Riga, kā mākslas gadatirgus, ir komerciālāk par jebkuru citu izstādi. Art Riga gadatirgus šogad notiek 7. Reizi, un Vernisāžā tas norisināsies līdz 16. Oktobrim. Jānis Lācis, Pēters Barkevičs, Latvijas televīzija.